Re, viss ēters ir te! Un pandrāmas noslēgumā vēlreiz atgriezīsimies Pārdaugavā uzvaras parka sakuru dārzā. Tur šokar pēc gājiena ar moto par atbrīvošanos no padomu mantojuma notika koncerts. Un tur arī atrodas kolēģi Vita Anstrata. Jā, sveika! Vita, koncertam būtu jātuvojas izskaņai. Stāsti lūdzu, kas notiek Pārdaugavā un vai koncerts noritē mierīgi? Jā, vēlreiz sveicināti kolēģi un vēlreiz sveicināti skatītāji. Lai gan koncertam, kuru katru brīdi jau būtu jābeidzās, nekas par to pagaidām šeit neliecina. Cilvēki dzied līdzi un aplaudē dziesmām. Un es teiktu, ka atmosfēra ir visai priecīga, bet par to parunāsim tūlīt ar Veltu Čeboterenoku, kas bija viena no runātājām šajā pasākumā. Labvakar! Kā jūs teiktu, kāds ir noskaņojums šeit šovakar Pārdaugavā? Kā jūs to izjūtat? Tāda sajūta, ka es būtu notraukusi putekas no vecām fotogrāfijām un atnākusi šeit ārkārtīgi daudz jaunu, skaistu cilvēku. Un sajūta ir, nu, kā bija 88. 89. Gadā, kad daudz fronta rīkoja lielos pasākumus un tas viss notika tepat kaut kur netālu. Jā, jūs savā uzrunā arī tieši runājāt par tiem laikiem, kad brīvība Latvijā nebija pašsaprotama. Skatoties uz to, kas ir šodien, kādas bija sajūtas? Man ir visu laiku jau šos 32 gadus sajūta, ka ir brīvība, ka ir neatkarība, ka viss ir mūsu pašu rokās. Un ja visi būs tādi, kā šeit sanākušie jaunieši, tad vispār nebūs problēma, jo tajos cilvēkos jūt gan patriotismu, gan Latvijas mīlestību, gan neatkarības sajūtu, gan arī to, ko viņi ir nolēmuši, ka viņi arī izdarīs. Un tas ir konkrēti Pārdaugavas staba nojaukšana. Un visu tādu līdzīgu pieminekuļu, jeb kā lai nosauc Latvijā, vienalga Valkā, Rēzeknē, Daugavpilī, Liepājā, visur tas ir jāizvāc. Viņiem te nav vietas. Jā, šajā brīdī es jums teikšu lielu paldies. Atgādinu, ka es runāju ar Veltu Čeboterenoku, vienu no runātājām šajā pasākumā, kuru katru brīdi drīzumā ir jābeidzas, bet pēc panorāmas to varēs redzēt arī LTV1 ēterā.